Šīs ir pieci. Labdien! Jūs klausāties raidījumu portrets. Man vēl noprojām sauc Kristīna Komarovska, un pie manis šodien viesos ir Mārtiņš Sirmais. Sveiks, Mārtiņ! Labdien! Labdien, Mārtiņ! Tu tā grozies tajā krēslā, žēl, ka radio ēterā to neviens neredz. No kurienes esi atrapinājis šodien? No darba. No darba. Tu esi atpakaļ darbos, jo mēs ļoti bieži redzam tavos sociālajos tīklos ļoti daudz bilžu. Tu šobrīd ļoti aktīvi filmējies, laikam jau kultēja diena jaunākajās epizodēs. Jā, mums tagad ir filmēšana. Jā. Kur jau esi paspējis pabūt? Mēs laikam esam pusi tagad nofilmējuši. Jā, ir puse. Pirmais bija Kanāda, tad bija... Man jau sāk jūkt. Pirmais bija Kanāda, jā. Mēs tikko kā bijām Nīderlandē. Kur vēl es Tad jāskatās pašam savā Facebookā, kur tu esi. Bet tagad ir Taizeme. Nu, es tā baigi koncentrējos uz to. Un tā ļoti daudz literatūras lietoju. Tad es esmu Taizemē. Un Holandi, nu Nīderlandes es jau metu ārā no galvas. Ko tas bija pagājuši nedēļ? Bet tā, vai tavi ceļojumi saistās tikai un vienīgi ar kultēdienu filmēšanu un tikai ar ēdieniem? Jā, pēdējos pāris gadus es nekur negribu. Ja man maksā, tad es kaut kur braucu pa brīvu, es nekur nebraucu. Bet kā tad sieva un dēls? Vai viņi arī negrib kaut kur patsirot kopā ar tēti? Nu, mēs pa laukiem dzīvojamies. Tas tā tā vajag izdevīgi. Pats apbrauc apkārt pasaulē. Nu, mēs pa laukiem. Ne, kaut kur jau aizbrauc, bet nu, tas ir tajos pārējais. Tagad ir slapdraņas vai slikts laiks, tā kaut kur aizmūt, ka tagad jau saule, ko tu tagad nav ko braukt ārā no Latvijas. Runājot par Taizemi, vai tu esi bijis pirms tam Taizemē? Nē. Nē, esi bijis. Un tas ir baigi labi, jo ļoti daudzās valstīs tu esi bijis pirms tam, un tu vajag tas viedoklītis tomēr, nu, paliek vai ne. Bet tagad es neesmu bijis, un man ir tā, ka viss ir... Kā tu var tiem asiem ēdieniem? Ļoti labi. Man asa ēdiena patīk, jā. Nu, dozēti, protams, bet es varu ēst, tas pilni klapjās. Kad kulta ēdienas tās epizodes, kuras šobrīd filmējas, varēsim redzēt TV ekrānos LTV1? Man liekas, ka es nevaru pateikt datumus. Oj, vēdars, kurš vajadzētu paaiztirst. jā, rudenī. Es nezinu, kādi tie datumi ir, tur jāprasa Ilzai. Runājot par tevi pašu, es nemaz nezināju, ka neesi dzimis Rīdzinieks, tā lai, ka man nezināšana, bet skatījos, ka tu nāc no Dikļiem. Pastāsti, kas ir lieliskākais Dikļos? Ko katram latvietim vajadzētu zināt par Dikļiem? Dikļi, nu tur varam runāt par faktiem un tad varam par sajūtām. Nu par tevi, mēs varam par faktiem un par sajūtām. Laika mums ir diezgan. Jā, o, super. Dikļi ir tā vieta, kur ir notikuši pirmie dziesmu svētki Latvijā. Un kas tāds baigi labs fakts. Otrs labs fakts ir tas, ka tur ir notikusi pirmā teātra izvāde latviešu valodā, kas arī ir diezgan labs fakts. Nu tā vēsturiski baigi kulturālā vieta, kādreiz visi teātri. Uztaisīja pirmizrādus, mēs tam vasaras plenērus taisīja Dikļos. Tas bija sen, tik man vecais tās bija kultūras tam direktors. Aha, tā kā jūs no paudzes paudzes? Jā, mēs tur dzīvojam jau ļoti daudz paudzes. Nu, tas tā kā vēsturiski. Tagad tas, protams, ir viss nu, mainījies. Tagad tur ir ļoti labs līnīdeju kolektīvs. Vai ir orķestrs? Nē, līnīdejas vēl nē. Vēl nē. Bet nu, tur notiek visādi kulturālie pasākumi ļoti labi. Piemēram, pagājušajā nedēļas nogalē bija slavenais, tradicionālais 12 reizes pēc kārtas jau rīkotais Dikļu pedālis. Aha, un kādi sasniegumi tev šajā? Tas ir velo sacensības, kur piedalās vietējie iedzīvotāji. Bija arī daži skatītāji no Rīgas atbraukuši. Nu, man draugi. Tev draugi, jā. Tev atbalstītāji ir plakāti Mārtiņu Sarauja. Jā, viņi vairāk tā smējās nekā tā. Un tu... Nu, ko tur smiet paši? Bet es dabūju otro vietu. Ar Rīdzinieku, nu, tu dabūji otro vietu. Jā, pirmo vietu dabūja mans brālis, nu, senioru grupā. Jā. No cik gadiem ir seniori Dikļos? Man liekas, ka no 35. Es iedomājos, cik daudz sievietes vairs nekad nebrauks uz Dikļiem. Bet bija puses puses, man bija četri dalībnieki seniori grupā. Ah, okay. Brāls bija pirmā vietā, es biju otrā, tad brāļa sieva, kurai aizmugurē nu, uz tā beņķīša bija meita. Un ceturto vietu dabūja, jā, nu, tā, nu, vien padzīvojas, jā. Kundze ar lakatiņu? Ligits kundze, man liekas. Ligits tāntē.
Viņai bija balts lakatiņš. Nu, mēs kaunējāmies, ka mēs viņu minējām. Paši Dikļi arī noteikti ļoti lepojas ar to, ka tu nāc no Dikļiem, vai ne? Es nezinu, noliks, ka tas viņiem ļoti tā, nu. A kā atšķirās cilvēki Dikļos, nu, pēc rakstura iezīmes, ir kaut kāds atšķirīgāks nekā, teiksim, rīdziniekiem? Mēs tur teikt, limbažos tur ir tāda limbaža, no tāda, ne? Limbažnieki tur tāda, tur tie tur tāda. Limbažnieki, tu esi no limbažnieka? Es neesmu limbažnieka. Man vienkārši bija tāds kolēģis Kaspars Mauriņš, ar kur mēs ļoti ilgi stāži bijām kopā, viņš bija limbažnieks. Jā, tad viņš rauja vārdu. Jā, tad es esmu samācījusies no viņa to. Nav tāds iezīmes, ja? Tas ir tāds jautājums. Zini kā, tā globalizācija, un man liekas, ka Rīga ir tieši tas pats, kas Dikļi. Jā. Nu, ka nav nekādas atšķirības, ka Rīga ir tik maza. Nu, izņemot to, ka tie rīdzinieki atbrauc uz Dikļiem un smējās vēl. Nu, jā, nu, tas tā kā, zini, atbrauc ipiķnieks uz Zaubi un smējās. Nu, tas ir tas pats, un tie Rīga ir, nu, tikpat liela provinces kā Dikļi. Baigi lielās atšķirības nav. Mēs varam runāt par Hongkongu un Dikļiem, tad varbūt būtu, bet Hongkongu un Rīga arī nav lielas atšķirības. Tu esi teicis, ka tā ir iedomība, Rīgas, tāda, nu, Rīdzrīga es nezinu to vārdu, nu tā, viņiem, nu tā Ušakova pārākuma sajūta, nu tā. Nu, mēs jau Rīgām. Nu, jums ir vairāk kinoteātru un varbūt pa 3-4 teātru izrādēm vairāk kā mums tuvāk esošajā Valmierā. Kāds tas, kurs ir jēga skatīties. Jā. Bet, Klau, kā tev liekas, kas ir trīs latviešu raksturīgākās īpašības vispār? Tu daudz ceļo, tu daudz, ka teici, cits cilvēks, redzam arī tavos raidījumos, tu noteikti tas iepazinis, nu, kāda cilvēka mēs būtu, kāds ir tas, latviešu esens trīs vārdos? Kā tev šķiet? Nu, varam, nu tā, lai tev patiktu atbildi, mēs varam teikt, dievs daba darbs, jā. tagad tu izbrauc. Jā, es, nu, tā, tas jau apzinos, ka es izbrauc. Bet man liekas, ka tā ļoti izteikta īpašība ir, nu, tas no pozitīvās dievs daba darbs, no negatīvās vai no tādas patiesās. Mm-hmm. Man liekas, ka tā ir skaudība, nu, kurai var atrast gan labas, gan sliktas puses, kā tu skaties uz to. Tā ir zakšana, nu, kā mēs salīdzinoši zogam. Un, manuprāt, vēl viena lieta ir tā, ka tie cilvēki melo un uzmet. Mēs, nu, tās varētu būt tās īpašības, ja mēs runājam par cilvēkiem. Tas ir ļoti skeptiski, ko es tikko pateicu, es to ļoti labi apzinos. Bet arī runājot par sevi pašu, vai arī tu kādreiz esi kaut ko nozadzis? Nē, es mums ģimenē ir iemācīts, ka mēs nezogam, bet es ar to saskaros ikdienā dažādās lietās. Vai tavas restorānos kāds mēdz zakt? Jā, mēdz, jā. Nopietni? Jā. Kas, ko zog? Ko zog? Nē, nu muļķības, nu tur paņem vienkārši un neatdot, nu vai tur aizņemās un neatnes. Ja? Nu tā kā bērnībā ar diskiem vai kasetēm, nu kad neatnes. Nopietni. Jā, bet tas, man liekas, ka tā ir lieta, kas paliek daudzreiz, nu viņi uzlabojas, bet tās iezīmes ir ļoti, tā ir, nu tāda paspadojuma mantojums. Jā. Klau, bet vai tev ir bijusi tāda situācija, ka cilvēks atnāk? Pēd un aizlaižās kādā no tviem restorāniem. Tādas situācijas arī vēl mēdz būt? Nu, pēdējā laikā nav tāds. Nav. Ir kaut kāda tāda, kas atnāk un konstatē, ka viņiem, nu, ir aizmirsties maks mājās. Jā, nu labi. Un, un tad atnes pēc pusgada nav. Jā, bet nav tādas kundas, zini, ir tāda filma, kur sēž māte ar meiti, un viņas norēķinās par savām pusdienām vakariņām, tur sasmalcinot tur glāzi, iebrauc šķīvi, nav tāda situācija. Nē, tas... Nu, tad tik trāki ar tiem latviešiem arī vēl nav, bet tad mēs mums vēl, protamies, samaksātiem. Kino režisors Slavens, jā, Anglijā pēdu restorānos jau daudz un aizmūka. Aha, kurš? Aizmirs vārdu, es ne, nu tā speciāli aizmirs. Kamēr tu speciāli aizmirs vārdu, mēs dosimies dziesmā, un tad jau turpināsim sarunu ar Mārtiņu Sirmo. Mārtiņ, man tev ir tāds jautājums, nu tev vislabāk noteikti arī patīk runāt par ēdienu, vai ne? Nu tā laikam tēma, kur vislabāk jūtos. Kā zivs ūdenī. Nu negluži, tur vēl ir daudz ko rākt. Ir vēl kur, jā.
Klau, kādas ir tās modas tendences, ko šo pavasar, ko šo vasaru mēs redzēsim restorānos, redzēsim savu apkārt, ko mēs ēdīsim? Šis ir tik klišejisks jautājums, ka bez šī nebūtu jēgas no tevi šajā intervijā. Var neatbildēt. Nu, tas ir tā kā tos trendus un visas jā, tās nu, lietas. Nu, man viņi ir riebjas. Nu, es, kāpēc tev viņiem es saku, es tik ilgi līdz man viņi pēdējā laikā riebjas. Es nevaru. Es zinu, kas būs. Nu, apskaties. Tur, nu, tie dīkstiņi kaut kā. Tie dīkstiņi, tas jau ir savu lāstu ieru. O, es tikai šogad pirmo reizi dzīvē iestāju. Nu, tas vecums katram pienāk savā laikā. Nē, nevajag. Pat tām tendencēm. Zini, tas tā kā ar kaut kādu modas dizaineru runāt par krāsām. Klausies, tu taču rīkos dārzeņu, nevis festivālu, bet meistarklasi 12. maijā. Kaut kas tāds. Kā izpaudīsies dārzeņu meistarklasi? Dārzeņu meistarklasi ir ļoti pārdomāta ēdienkarte, ļoti pārdomāta doma, ko tu gribi pateikt, ir ļoti pārdomāta tā dārzeņu un arī savais dārzeņu un arī dārza dārzeņu. Kas ir savais dārzeņu? Nu, dažādi pumpuri, dažādi zaķkābenes, savaļas burkāni, nu, pilns ar savaļas dārzeņu. Ogas arī ir, tur cits, nu, sēnes arī, droši vien dārzeņas vairāk nekā gaļa, vai ne? Sēnes, liekas, viņiem tur kaut kas bija tāds, kas ir augs, jā. No, jā, nu, tad tas pārdomās, un tad tev ir pilnīgi skaidrs, ko tu gribi pateikt, un tad caur tiem ēdieniem, caur to ēdienu pagatavošu, un tu nesi to savu stāstu, nu. Vai tu tās savas receptes izmēģini uz savu dēlu, piemēram? Vai viņš arī nogaršo to, ko tu gatavo, to, ko tu izdomā tagad? Atnāk tēvs no pļavas mājās ar zaķu skābenēm? Un... Kaut kad viņš paraujās, kaut kad nē. Kaut kādas lietas mēģina, kaut kādas lietas principiāli, es zinu, viņš to nekad neēdīs. Viņam ir tikai 7 gadi, nav tā, ka viņa mīļākais ēdienis frī kartupiļi ar kečupu? Paldies Dievam, viņš tik vienreiz... Nu, čo vairākas reizes bijis Maķītī, McDonaldā, un tad viņš kaut kad ar brālēnu tika tur ievestas tajā McDrive'ā, jā. Un tad viņš pēc tam pēma, un tagad viņam ir... Kāds tu izraisi? Šito visu. Nu, es nebiju tajā mašīnā. Jā. Bet, nu, viņš vēma, un tad viņš nē. Nopietni. Par ko es, protams, priecājos, un domāju, ka tas drīz pāries, es ceru. Bet pagaidu, pats neesi McDonaldā ēdis? Es ēdu, jā. Tikai pēc laika, ja tu beidz darbu vienos divos naktī, nekur citur jau nevar paēst. Bet tu, tā, dažreiz, tu to lielo to tiesu prāvu to Jimmy Oliver McDonaldu esi pētījis par visām tām lietām, ko viņš saka, kas ir tajā burgerīnka. Nu, nav... Es to pirms viņa tikko arī izpētījis. Jā? Jā, man tā tēma vienu brīdi bija ļoti saistoša un interesanta. Un vai tā ir taisnība? Un es to zinu, jā. Jā, tā ka tur nav ne cik gaļas, jā? Nu, tur mēdz būt... Bet tu pats to ēd? Jā, bet es saku, ka es to ēdu. Es to ēdu divos naktī, nu tas tāpat kā tu dzer šampāni, kas arī nav veselīgs. Vai lieto, jā, lietošana nopietni kaitēja mūsu veselībai. Un vēl visu kaut ko mēs lietojam. Izpildes gāzes un vēl visu kaut ko. Tad tev nav tā, tas kaut kādās trakais. Muļķībās. Ko tu domā par tiem cilvēkiem, kas atnāk uz restorānu un pasaka, nu, ziniet, nu, man ir ļoti daudz tādas situācijas bijuši, vai es biju uz blakus, nu, vai vēl kaut kas tas stāsts. Kad cilvēks atnāk un pasūta tur ēdienu, un tad viņš sāk teikt tikai bez dilliem, tikai bez sīpuliem, tikai bez gaļas, tikai bez tāpu, tikai bez šī. Ko tu domā par to? Un beigās viņš ir vegāns un pasūta gaļas tur kotletes tikai bez gaļas. Ko es par to domāju? Es, nu, pats biju diezgan ilgu laiku veģetārietis un arī vegāns. Un tā kā vegāns? Jā, es ļoti labi izprotu to lietu. Tā ir ļoti daudz davusi manā, nu, garšas kaut kādā vispār ēdienu saprašanā. Tā atteikšanās ļoti labi palīdz. Ja tas ir zīmuls, kurš vienkārši atnāk, nu, paterorizēt restorānu, tad es daru visu, lai viņš to varētu izdarīt pēc iespējas labāk. Ja viņam vajag bez, tad mēs viņam kalpojam, ja viņam vajag ar, tad mēs viņam kalpojam, ja viņš ir izdomājis tā, mēs viņam kalpojam. Mēs esam kalpi tajā brīdī. Viņš ir kungs. Bet nopietni ir tik domājām. Jā. Bet ja tu paņem un ieliec to savu ego, nu tajā ēdienā, ka nē, man ir tāds viedoklis, es tā nedarīšu,
Nu, tas viss novada pie kaut kāda veida degradācijas. Nu, gan savējās, gan restorāni, gan viesmīļi, gan tāda kunga. Mm. Nu, tas ir, oi, vēders, kur... Tu rikti, kur mēs studijā ir palārs, kurš pats nav ēdis. Man jāiet ir ar savu indiešu draugu uz turku kebabu, jo viņš rīt lido prom. Jā. Kā tu šķiet, vai Latvijā ir pietiekami daudz dažādu virtuvi, kur mēs varam izbaudīt tās autentiskās garšas, jo agrāk? Nu, bija tāds viens, divi indiešu restorāni, tagad jau ir vairāk. Vai tev pietiek šo vietu, kurās izbaudīt citu valstu ēdienas? Ir, pa dažiem labiem brīnumiem ir. Jā, man pietiek priekš Latvijas. Man liekas, ka tas ir ar ļoti labu augšupējošu tendenci un ļoti labas lietas. Bet, nu, pa bet, ļoti jāmeklē un ļoti jāsapasīstās ar tiem pavāriem un īpašniekiem, un ļoti daudz ir viltoto no tiem, nu, tur, nezinu, gambejs vai, nu, kaut kāda tur pakistāniešu kebabs, kur strādā, nu, jā, nu, kas tur no Pakistānas, jā, tur vairāk, bet es varu ieteikt, labākais kebabs Rīgā ir food box, tur pie Valsts Mākslas muzeja. Nu jā, nu ir jāzina, nu tās vietas, nu tur, kur tu ej uz Gruzīņiem, kur tu ej uz Taizemieti. Labi, kur jāiet uz Taizemieti? Uz Taizemieti, tagad gan ir mainījies īpašnieks un vairs nav tik labi, bet tas ir pie Rīgas mākslas telpas, tur pretī pieejas. Jā, tas vecrīgā, tas jā, tas jā. Nav un tad ir vēl, nu vēl, un daudz tādas lietas, kur tu ej šašlikais, kur tu ej uz pirti, nu tas tāds, jā, nu. Tev ir jāzina, tev ir jābūt kartē. Nu, bet protams. Bet kā, bet Mārtiņa varbūt jāuztais kaut kāds Mārtiņa sirmā takas, kur Rīgā labi paēst. Tas vēl būtu interesanti. Jā, mēs varam uztaisīt kaut to līdzi. Jā, no līdzi mēs tikai aizskatā to varētu izdarīt. Bet man interesē tava atbildes jautājumu. Kā tev šķiet, vai latvietis, vai latviešu sievieti, vīrietis ir izaudzis virtuvē kā pavārs pats savās mājās? Vai mēs esam iemācījušies kaut ko nedaudz vairāk, ko tu novēro, nu, tā kā novēro savos draugos vai ģimenē, vai ir tā majonēze visur klāt un tas krējums, vai tās lietas tiek samačkātas kopā, vai mēs jau mākam izdalīt kaut kā to pārtiku un veidot šos ēdienus pēc kaut kādām tādām vairāk niansētākas, ar izpratni nevis sieras uzkausās pa virsu visam. Nē, ne, nesadāk. Nu, tad jau var uzkausēt sīru, visu var apēst ar kečupu. Jā, visu apēst kečupu. Bet kāda tev novēroja? Vai mēs esam palikuši nedaudz inteliģentāki? Jā, nu tagad ir tā, nu tas 21. Gadsimta mēris ir tas, nu, ka visi ir ēdienu kritiķi, blogeri un visiem ir viedokli. Nu tas tāds, nu jāsadzīvot tāda slimība, nu ka visiem ir. Bet katram jau drīkst būt savs personis, jā, tagad vienkārši bet skaļāk var pateikt. Viņš jā, to visu laiku gan uz ielas skandē, gan visur skandē. Tas ir labi, tur daudz labas lietas. Tev ir jāaukā, teiksim, pavāram un kā restorānam? Nu, man kā pavāram es augu savā, man tie ēdienu, latviešu ēdienu kritiķi ar 18 gadiem un nevienu dienu pieredzes restorānā un bez kādas izglītības saistībā ar šo, man viņi nekrata. Kas tev krata? Man krata, nu, kaut kā 20-30 cilvēki Latvijā, kur viedoklis cien, kur viedoklis ir manā skatījumā par kaut kādām lietām, viņš ir objektīvs, un to cilvēku viedoklis man ir krata, jā. Bet ne jau... Nu jā, kaut kāds. Bet tu kaut kad esi teicis, ka tava mamma agrāk esot gatavojusi diezgan čābīgi. Tagad arī. Tagad arī? Kas tik čābīgs ir? Redz, tūliņa māmiņa diena, mammas jāmīl. Nu, kas ir? Viņai nepatīk gatavot. Jā. Viņai nepatīk, viņa to visu laiku atzinusi. Viņai ir trīs bērni bijuši jāaudzinā, viņai visu laiku ir bijis jāvāra tajā laikā, kad nevarēja pasūtīt. Picu. Jā, un izlaist nu kādas ēdienu reizes. Nu, viņai bija visu laiku jāvēra, viņai tas nepatīk. Nu, viņai patīk dzeja. Nu, es neuzspiežu, un man dzeja tik ļoti nepatīk, kā viņai ēdis ēst gatavo. Tas ir ļoti labi. Bet tad māmi dienām brauks pie māmas un gatavos viņai ko? Svētdien es būšu mājā, jā. Gatavos māmai, kas ir tavas māmas mīļākais ēdienis, vai viņai tāds ir? Viņai garšo lasis. O, nu klausies, bet ir taču arī veidi, kā var sačakarēt lasi. Vai? Jā. Lasim galvenais ir izvēlēties labu lasi un pirms gatavošanas viņu nosusināt, ko parasti neizdara. Uz salvetītes nosusināt. Un nepār... Tā kā tu liec uz pannas vai krā... Nu, uz pannas no sākuma,
bišķi to temperatūru bišķiņ zemāk, ne, lai tik augst. Tad Mārtiņa cirmā māmiņa dienas lāša recepte ir. Mēs paņemam svaigu lasi, nosusinām zema temperatūra pannē. Zema temperatūra pannē. Varbūt uz pannas pat apakšā ir sviestpapīrs, lai tas lases lēnā garā. Tā kā paliek brūniņš. Mazliet viņa lases pirms tam ieļots, tikai sāls, pipari, nē. Apcepam no vienas puses, pagriežam uz otru pusi, palīšus uzliekam piciņu sviesta. Tad ieliekam krāsnī, sviests izkūst. Mums viņš viss ir izsilis cauri. Un blakus droši vien mammai garšo skaps krējums, tad dilus ar skapu krējumu blakus un mazie kartupelīši. Labi apetīti, mēs paklausīsimies nākamo dziesmu un turpināsim ar Mārtiņu jau pēc brīža. Labdien, jūs klausāties raidījumu Portrets, šeit studijā ir Kristīna un pie manis šodien viesos ir pavārs Mārtiņš Sirmais. Sveiks Mārtiņu vēlreiz. Sveiki Kristīna, vēlreiz. Sveiks, sveiks. Es esmu sagatavojusi tev dažus tā kā, mītus par pavāriem. Un tev būs jāpasaka, vai tā ir taisnība, vai tā nav taisnība. Lai nepārēstos pavārs pārtiek no ūdens vai kolas un maizes virtuvē. Kas, kur tu to dabūji? Nu redz internetā. Nu redz miskastē. miskastē. Labi. Gandrīz visi gaļas produkti, ko mēs ēdam Latvijā, nāk no Lietuvas. Nu tā ir diezgan liela taisnība, jā. Tā ir pa cūgaļu runājot. Vista nāk pārsvarā no Latvijas, cūgaļa pārsvarā nāk no ārpasaules, bet mūsējā pa cūgaļa tiek vesta uz ārpasauli. Nu, mēs pārdodam savai lielopis pārsvarā nāk no ārpasaules, jērs nāk, mūsējais jērs tiek sūtīts uz Vāciju, tad viņš tur tiek sadalīts un viss, nu, saport, nu, tā kā, jā. Saporcionācija. Nu jā, atkaulots un tamlīdzīgi, un tad viņš tiek sūtīts pa visu pasauli. Mūsu jārs ļoti labi kotējās visā pasaulē, bet mēs viņu šeit neēdam. Nu, mēs viņu Kāpēc ēdam ar tendenci šeit? Labāk. Mēs restorānā ēdam, bet mēs mājās viņu ēdam ļoti maz. Mēs esam cūgaļas nācija, mēs ēdam cūgaļu. Mums gaļa asociējās tikai ar cūgaļu. Mēs ejam gaļas paviljonā vai veikalā Rimčikā, tu redzi, ir. Nu, cūgaļa ir pamats. Runājot vēl par gaļām, ko, kas vēl ir tādas labās gaļas? Nu, trūsti Latvijā ēd daudz vai maz? Arī ar tendenci augt, bet nemāk cilvēki pagatavot mājā, viņi nu, ilgu laiku aizņem. Mums ir tā, ka mums ir ieejot mājā, mēs gribam uztaisīt visu 15 minūtēs, bet trusis nav 15 minūšu ēdiens. Nu, un tad tev ir jāorganizē iepriekšējā diena. Nu, tie cilvēki, viņi pārāk nabadzīgi, viņi pārāk ilgi strādā. Mēs nu, nabadzīgi nācijās. Nu, kur tik skumji? Es vien klausījos, ka tā krīze mums nebūs tik ātri. Nē, tā ir tā, ka mēs tik daudz strādājam. Tas, ka mēs neveltām laiku pietiekam daudz, lai gatavotu mājās. Nu, lai ēstu savā starpā un vispār. Bet tas ir arī. Labi, un tad viens tāds, nu, kas tev, kad tu iedomājies par pavāru, vienmēr tāda vīzība, tāda vizualizācija. Es var. Nu, jā. Nu. Tas ir tāds resns, pietūcis vīrietis ar sarkanu degunu un nokārušajiem baigiem, ar šampiņonu cepuri, un viņš stāv virtuvē pie liela katla un ar koku karotu maisa zupu. Jā, tas ir viens, bet otrs, ka pavārs ar groziņu šivarēja pat Rīgas centrāla tirgu, tā ir? Ar groziņš nav vidu. Nedodies ar groziņu? Nē, es kasti paņem. Tur var kasti dabūt. Bet tu arī pats dodies uz tirgu? Jā, pēdējā laikā ar vien vairāk. Kaut kādu brīdi gāju mazāk, bet es principā tirgu jūtos ļoti labi. Un tur var, nu, pirms rītdien ir atkal jāgriež. Rītdien atkal jāgriež. Jā, bet nu. Bija 4. Maija pasākums, kur ir baltie galdauti. Mēs galerijā istabu uztaisījām baltos galdautus. Tur draugi pieteicās ļoti daudz draugu. Un es taisīju speciālu ēdienu kartu priekšā. Un es vienkārši tad es gāju uz tirgu un pilnīgi visu selekcionēju. Nu, no turienes, lai būtu simproči. Līmenī. Ļoti labā līmenī. Nu, tā ir tā, ka tev draugi nāk, tu var to ēdienkartu taisīt. Nu, kā tu gribi, tad tur nav tik ļoti standartizētas lietas. Tad Mārtiņš Sirmais tirgu ir atrodams. Tev ir kādreiz tirgu nāk klāt un uzpras, Mārtiņ, nu klausies, nu ko man šodien vakariņās uztaisīt, vai tas latvietis nevar saņemties to pirkt klāt? Es pats arī saku, tad, kad cilvēki stāv un viņi blisinās uz kaut ko, tad es saku, nu, tu redzi, ka viņam vienkārši ir iestājies, un tad tur šitā, tā, un tad tā saruna. Vai tu redzi arī uz ācijā, kas ir labs, kas nav labs?
Nu jā, nu es pārāk ilgi esmu tajā visā iekšā, jā. Ka tur palīdzēt jaunām meitenēm, kas tur apjukušas. Jā, meitenēm parasti vienmēr ir viedoklis un vienmēr ir līdzi tabletīti un viss jau ir jau receptīti. Klau, vai pavāra darbs ir fiziski grūts? Jā. Kas tas viņš pat ir tas, ir tas kaut kas klasifikators, vai kā viņš sauc? Jā, profesija klasifikators, jā. Tur viņš ir viens no traka, oj, atkal vēdars kurš. Jā, ieteist. Drīz beigsim. Profesija klasifikators, viņš tur bija ļoti augsts, es neatceros kādā vietā, bet ļoti augsts. Bet kas tas vairāk nogurs rokas, kājas, tu visdienas kājām idejas? Nu, parasti ir tā, ka atnāk studenti, un pirmais, ko viņš dabū, tas ir jau nākošajā dienā viņam ir kājas, tā, ka viņam ir grūti paiet. Kulči, un tad viņš uzreiz to zirgu ziedzi vai to kaut kādu tur to ziedu smērē. Nu, tas bija ļoti sen man, es vairs neatceros, man kājas jau ir pieredušas. Pēc tam ir nu, vienkārši tā staigāšana un liekšanās, nu, tad ir kaut kāda mugura, bet pats galvenais, tās darbas stundas ir salīdzinoši garas, nu, jo tas ir pavāra pārstrā strādā mājiņās, un tas ir nu, kaut kādām 10-12 stundām, dažreiz ir kaut kāda tur sarežģītāka procesa, tad tas vēl vairāk var ievilkties, un tad tas vienkārši tāda pūkaina galva ir. Nu, zini, ka tu esi vīnu sadzēries un nākošajā tāds dienā tāds, jā. Nu, tas pats, nu, tikai vienkārši no fiziskā, no tā, ka tie procesi ir tur, un tas tev viss ir jādara ļoti labi, nu, izcili. Un tajā brīdī tev vienkārši tā galva sapūkojās, un tad līdz ar to ķermenis ir noguris, un tā galva pūkājina. Šis mīts ir paties, ka tas ir paties, jā. Jo no vienas puses liekas, nu, kas jūs tur višķi pataisatējis. Nu, māja jāceļ, jā, pataisēst kungi. Nu, nav tieģeļ, Jānis, bet jā, burkā. Kā pasaulē labākie pavāri ir vīrieši. Nu, ko tu par to domā? Tas diezgan tā, tas džendrs. Tas ir seksisms. Jā, tas. Es domāju, ka tur ir, es domāju. Varbūt vispār vīriešiem, vispār vienkārši jāstrādā, un sievietēm mazāk ir jāstrādā. Nē, tas arī sievietēm ir jābūt skaistām. Jā. Nē, es visu laiku tur fiziski grūto pavāru darbu. Jā. Nē, tas tiešām arī tā ir. Tomēr taču ir mainījusies tā virtuve. Tas ir no manā dzīves laikā, ja kādreiz tas bija ļoti karsts darbs pagrabā bez logiem, tad tagad tas ir darbs pārsvarā atvērtā virtuvē. Pilsētas centrā, kur tev ir viss balts, viss spīdīgs, un kur tev ir indukcijas plītis, tev ir cirkulātori, termomiks, kas neizdala tik daudz karstumu, un tu nu, nesviedrē, un tie produkti arī ir detalizētāki, un tev neved vairāk tur veselus samus maisos. Jā, tagad jau tev ved filejas, nu, ko tu pasūti, to tev atved. Nu. Tā kā tā sieviešu influence mūsdienu virtuvē ir ar augšupējošu, un viņa arī ir, nu, un, jā, un arī pasaulē visā tas notiek, ka tiešām, ka tā sieviete var, nu, reāli tagad darboties, nu, ka viņa nebūs vienkārši tāda vācu lesbieta, nu, tāda. Bet Latvijā nav tā, ka tās sievietes pavāras, varbūt mēs neredzam, restorānos visu laikam tagad nevar nosaukt nevienu sievietu pavāru, kuru zina, kur strādāt vai kurai būtu kāds restorāns, bet Svetlana vairāk. Svetlana Briškova ir, piemēram, Latvijas pavāru kluba prezidenta. Ina Poļuščenko ir restorānā trīs ļoti. Salīdzinoši ļoti maz, ja mēs tā. Proporcionāli maz, bet vairāk ir tās sievietes, kas ir Instagram bilžu licējs vai kritiķes, blogeres. Kritiķes, jā, garšotājs. Kritiķes bez izglītības, jā. Tā, bet Latvijā tagad tā ir ļoti liela tendence. To tikai nedzim, kā dāmas visu laiku aprakst. Nu, kaut kas jau viņām jādara ir. Nē, nu kaut kas ir jādara, nav ko strādāt. Bērni jāaudzina un jārakst muļķību. Klau, ļoti labi. Nē, nu, bet bērniem būs forši, bērni būs pāduši dažādākas lietas. Nu jā, un mamma tur ir sarkstījis. Es saku, man viss patīk. Pavāriem ir speciāli treniņi, lai mācītos neiegriezt pirkstā? Es domāju, ka tad treniņi pastāv, noteikti pastāv, jā. Nu, bet parasti parast, tas ir, ja tur, man jau viss tur ir sadzījis sen, bet jā, vienmēr, zini, ir tā, ka tu ieeji veikalā, lielveikalā, un ir tā giljotīna slicers, mēs viņu saucam. Jā.
uzkurstu griezi, tur hamoni. Jā, vai hamoni. Un nu, tāda ir katrā restorānā. Jā. Tad tas ir nu, tāds monotons nu, darbs, un tur parasti liek nu, tos jauniešus. Un tad vienmēr kāds iemauc tajā, un vienmēr nu, tie, tā, tas pirmais mēnesis, ir tāds. Ir asiņainais, Jā, tas arī ir tas treniņš. Tas arī ir jā. Tas treniņš. Bet tā griešana ir dažādi kursi, kur māca griezt. Un ir, teiksim, Āzijā, Japāņiem ir speciālas tehnikas, amerikāņiem ir savādākas tehnikas. Ir, nu, tā griešanas tehnika, nu, tas ir mūsu rokas pagarinājums. Tas nezinu, līdz ar to mācēt rīkoties ir ļoti svarīgi. Nu, nedarīt to tizli un darīt tieši tā, kā tev vajag. Nu, nevis kā tev sanāk. Tur ir atkarīgs arī no tā, kā tur griez, vai ne? Par dzīsliņām, cīsliņām. Nu, ir dažādi naži un dažādas virtuves. Un, bet kārtīgam latvietim mājās ir tikai viens nazis, kas labi. Nu, divi kartupeļu mizošanai. Nu, maks. maks divi. Es zinu, kad ir viens visās mājās. Man ir laikam mājās trīs. Nu, Rīgas mājās. Lauku mājās nu, ir kādi 20. Apgrieztotais latvietis, kurš ir pavārs arī. Klāt, dosimies tālāk pie mītiem par prēdienu. Vai tā ir taisnība vai nav? Bērniem nevajadzētu dzert govs pienu. Vai tu esi dzirdējis kaut ko tādu? Nezinu, šito var uzdot kādam, kurš tur pavārs. Kurš vairāk par govs pieniem, ja? Es esmu dzirdējis gan. Produkti ar zemu tauku saturu ir veselīgāki. Muļķības tās. Viņi, nu, es nezinu, veselīgs tas nozīmē ko? Ko? Ļoti plaši jēdziens, kas jā. Ir vai katram savs veselīgs, kas ir tavs veselīgs. Veselīgs ir tas, kas ir... Veselīgs dzert smūtiju un apēst pēc tam čips un viss kārtība. Jā, jā. Veselīgs ir katrā gadsimtā ir kaut kas cits veselīgs, katrā tendencē, ko tu man jautāji pirms tam, es izvairījos no atbildes, ir kaut kas cits veselīgs, kaut kas ir neveselīgs. Bet viens ir skaidrs produkti ar pazeminātu tauku saturu ir negaršīgi. Jā, tas ir skaidrs jums. Dienā jāizdara 8 glāzes ūdens. Jā, pat vairāk labāk. Nu, dzert vienkārši visu laiku vajag dzert. Ir pauzīti padzeries, ir pauzīti padzeries. Cukurs padara bērnus un cilvēkus vispār hiperaktīvus. Jā, tas ir vērojams fakts. Tu arī pats novērojas arī jā, sev. Jā, ja tu mājās vai restorānā ir tie zin, cukuri, ieliek, nu, tie kubiki. Graudiņi, tos vajag novākt, un pēc tam ir vienkārši trakums ārprāt. Kā novākt? Nu, novākt, vienkārši viņi nedrīkst būt. Ā, ok, labi. Vai tu esi piekritējis tam, ka vismaz reizi gadā cilvēkam vajadzētu savā ķermenī veikt tādu tā kā detoksikāciju, tā kā attīrīšanos pilnīgi? Nē, nepaēst neko nedēļu, divas, cits tur 40 dienas atsakās no gaļas, alkohola un saldumiem. Tas ir dažādās, nu, gan reliģijās, gan kultūrās, dažādās... vēsturiski izveidojies, nu, tur visi tie gavēņi un retrīti, un, nu, kā tu sauc, kā to gribi. Viens ir par ēdienu, nu, ka tu atbrīvojies, nu, viens tur neēd gaļu. Nu, viens ir galvā. Jā, jā, un viens tur nedzer alkoholu, viens tur nedarbojās ar mīlestību, fizisku, es domāju. viens tur, nu, kaut ko, man liekas, nu, tāds veselīgs, man liekas, viedoklis. Nu, man liekas, atkal es par sevi slēk runu. Ka galvenais ir atteikties no tām lietām, kuras tev ir pa daudz. Ja tu tiešām ēd pa daudz gaļu, droši vien, ka tas tev nav veselīgi, ka tev vajag kaut ko nomest nost. Nu, ja tu, nezinu, lieto pārāk daudz sarkanas lūpkrāsas, nu, tad varētu kaut kādu brīdi viņu nelietot. Ja tu pa daudz pīpē, nu, tad tajā brīdī no, nu, mazāk pīpē. Ja tu pa daudz skaties pulkstenī, tad neskaties. Un tas, ko mums visiem noteikti vajadzētu izdarīt kādu laiku atslēgt Facebook, vai ne? Jā, mēs tur visi esam diši pa daudz. Bet es vēl gribu atgriezties nobeigumā pie kādas lietas, kurai mēs paslīdējām garām. Tu teici, ka tu esi bijis gan vegāns, gan veģetārietis. Vai tagad arī tu esi vegāns vai veģetārietis? Vai izvēlies kaut ko ēst, neēst? Kaut kādā virzienā esi sevi ielicis? Es ļoti mazādu ikdienām gaļu. Nedarbi. Tik un tā. Es ēdu, jā. Viņu ēdu, bet es tik un tā viņu ir ļoti maz. Ja es salīdzinu ar kaut kādiem draugiem, nu, kādu to, es viņu, jā. Es viņu ēdu, man jā, nav problēma. Jā, tad, ka tev sagribas. Man nav problēma. Nu, es arī viņu, ja viņu stāvis, viņu ēdu, ja man viņu nesas, viņu ēdu, bet es ēdu vairāk dārzeņus un graudaugus un kaut kādus sierus. Mārtiņ, liels tev paldies par sarunu un... Nu, jāieciemos un jāskatās, ko tu gatavu un gaidīsim rudeni, gaidīsim jauno kultu ēdienu sezonu Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Super, čau! Atā! Tu klausies 5LV!